Šobrīd Latvijā darba devējiem nav tiesības atlaist darbiniekus, kuriem piešķirta invaliditāte. Ja ir izveidojusies konflikta situācija, tad darba attiecības nereti tiek pārtrauktas ar tiesas palīdzību. Lai mazinātu šādas situācijas, Labklājības ministrija rosina Saeimu apstiprināt jaunus darba likuma grozījumus, kas paredz atļauju darba devējiem izbeigt attiecības ar visiem darbiniekiem vienlīdzīgi. Turpmāk vairs darba likumā nebūs paredzēti ierobežojumi un aizliegumi uzteikt darbu darbiniekiem ar invaliditāti, un uz šiem darbiniekiem attieksies vispārīgais darba likuma regulējums. Darba likumā joprojām paliek spēkā norma, kas paredz, ka šādām personām ir priekšrocība palikt darbā. Mēs arī šo jautājumu esam pārrunājuši Latvijas neredzīgā biedrībā, un mēs atbalstam šo lēmumu. Tādēļ, ka vairāki uzņēmēji neņēma darbā cilvēks ar invaliditāti tieši šīs problēmas dēļ, ka pēc tam atlaist ir ļoti grūti. Un es to bieži vien es teicu, ka cilvēki ar invaliditāti arī ir cilvēki. Ne visi ir čakli, ne visi ir atbildīgi, ne visi strādā godprātīgi. Ja? Un tad, kad viņš ir paņemts darbā, pēc tam patiesībā ir tā, ka tiešām tā kā daudz uzņēmēji teikuši ļoti grūti ir vienkārši kā savus pienākumus nepildošu darbinieku atlaist. Māris Cērlis atzīst, ka daļa cilvēku ar invaliditāti paši vēlas būt vienlīdzīgi ar pārējiem, taču valdībai esot jāizmanto vēl citi paņēmieni, kā atbalstīt gan darba devējus, gan iedzīvotājus ar īpašām vajadzībām. Šāds viedoklis ir arī Liepājas diakonijas centra vadītājam Mārtiņam Murdzem. Viņš atzīst, ka Latvija šajā jomā ļoti atpaliek attīstībā salīdzinot ar citām Eiropas valstīm. Pārāk maz atbalsts. Mēs savā laikā paši braukājāmies ar kolēģi pa visu kurzem pie uzņēmējiem, prasījām, kādu vajadzētu atbalstu tieši, lai jūs ņēmu cilvēks invaliditāti darbā. Un viņi teica, jā, pirmkārt nodokļu atlaides, jā. Otrais ir subsīdijas, un trešais ir darbvietas pielāgošanai līdzekļus. Un ļoti labi šo problēmu risina subsidētās darba vietas, invalīdiem bezdarbniekiem. Citās valstīs ir daudz, daudz vairāk atbalsts uzņēmējiem, piemēram, ka viņi dabūn nodokļu atlaides un tā, ja viņi pieņem cilvēks īpašām vajadzībām. Bet šajā gadījumā es domāju, uzņēmējiem varbūt tiešām būs vienkāršāk atlaist cilvēks, ja, bet vai viņi tad pieņems cilvēks īpašām vajadzībām vairāk, pēc tam es stipri šaubos. Pēc diakonijas centra sniegtajiem datiem Liepājā šobrīd ir aptuveni 2000 darba spējīgi cilvēku ar invaliditāti, bet reģistrējušies Valsts nodarbinātības aģentūrā ir tikai 300 šādu personu. Anna Jakštaigars, Breč TV, Kurzeme.